Mans vārds ir jāsaka. Tu vari pateikt. Jā, mans vārds ir Aksels. Es esmu teātris veidotājs un kultūras producents. Es nāku no Jēkabpils, bet pēdējos jau 2 gadus dzīvoju un ņemos par Rīgu. Kāda ir tava ikdienas nodarbošanās? Principā projektu vadītājs un producents, pa laikam jau paveic 3 izrādes. Tev ir kaut kāda sava statistika, kur tu eji biežāk un cik bieži tev varbūt uz kādu labu izrādi vai uz kādu filmu? Te ir tā, nu, filmu kontekstā es parasti eju vairāk uz latviešu pēdējā laika filmām, bet teātrī gan ir pilnīgi citādi. Teātrī es eju skatīties un medīt potenciālo aktieri vai scenogrāfu, mākslinieku, jebkuru cilvēku, kurš man teātri izvēles vairāk balstās uz interesēm, tādām kā vairāk profesionālām, bet savukārt tās profesionālās intereses ir vienmēr saplūdušas ar personīgajām, tāpēc izejot no tā, tad rodas tās vietas un lietas, kuras aizeju. Kā tu raksturotu kultūras telpu Latvijā? Ārkārtīgi turbulentu, ar īsiem miera posmiem, mierīgiem posmiem un ar ārkārtīgi dinamiski saraustītiem posmiem, kas saistās ne tikai varbūt mākslinieku vai veidotāju dzīvē, bet gan arī sabiedrības skatītāja pieredzē, uztverē, kā arī, protams, augstāk stāvošo instanču attiecībā pret to, kas ir māksla, kas nav māksla, tās definējumi, meklējumi un tā tālāk. Kā aizsākās tavs ceļš, kad tu sāki interesēties par kultūru un mākslu? Nu, principā šī vide man nav bijusi sveša, bet vienīgi ļoti ilgu laiku esmu bijis kā pasīvais skatītājs, nevis kā aktīvais, nu cik jau aktīvais, bet veidotājs. Konkrēts atskaites punkts man nav, jo arī jau no bērnības man pat ir grūti teikt kādu vecumu, tur tiešām nenormāli maziem gadiem. Mana māte ir vedusi uz dažādām operām un baletiem un tā tālāk, tāpēc kaut kāds konkrēts atskaites punkts nav, bet esmu sapratis, ka tā ir tā vide, kas mani piesaista. Sabiedrības centieni cenzēt gan Brehtas, gan Raudzepa izstādes, kas ir Latvijā. Kāds ir tavs viedoklis par to? Tas nav nekas pārsteidzošs. Tas ir, nu, tādā ziņā var teikt, ka māksla jau ir pildījusi savu funkciju, jo tā ir sasniegusi skatītāju, tā ir sasniegusi acis vai ausis, dažiem pat smadzenes, un tas nozīmē par to, ka māksla ir strādājusi. Tas jau ir labi, jo es domāju, mēs, nu, labi, varbūt negluži mēs vai es, bet noteikti sabiedrības daļa varbūt vispār pat nezināt neko par Brehtas murāli vai par šo darbu, kas bija Rotko centrā, bet kopumā esmu vienmēr domājis no tā viedokļa patīk, nepatīk, provokatīvi, neprovokatīvi, lai kā vai būtu, bet man vairāk pārsteidz tas, cik cilvēki ir gatavi daudz ieguldīt enerģijas tajā burtiski, lai zākātu, rakstītu. Šiet par Brehtu, pret Brehtas murāli, taču pat laikam bija iesniegums policijā, ja es nemaldos. Nu, katrā gadījumā es to skatu no tādas kategorijas. Tu no rīta pamosties, tu vāri putru, kurā mirklī tev tas Brehtas murālis traucē. Tad es nezinu, tu brauc 5. Tramvajā, kurā mirklī tev atkal tas Brehtas murālis traucē. Nu, tas ir stāsts par to, ka nu, māksla jau principā vienmēr bijusi margināla lieta, jebkuram cilvēkam, bet tas, nu, izrietot no šī, mēs jau varam runāt vairāk par kādu cilvēku principu. Man nepatīk, tāpēc tas nevar būt. Nu, es nezinu, man arī daudz, kas nepatīk, es to varu izteikt, es to varu kritizēt, bet ne jau līdz tādai galējībai. Tu esi diezgan ilgu laiku arī darbojies nevalstiskajā, jeb neatkarīgajā teātrī. Vai tu varbūt arī pārstāstīt cilvēkiem, kas neizprot šos teātra būtības un formātus, ar ko atšķiras valsts teātris no nevalstiskā teātra? Tā lielā atšķirība starp nevalstisko un valstisko, paliksim pie šī, vai nevalstisko un institucionālo teātri, repertuāru teātri, ir tāda, ka pirmkārt finansējums netiek iegūts no
kultūras ministrijas vai no kādām šīm te citām valsts kapitāla sabiedrības daļām, bet gan citos finansējuma veidos, kas ir principā projekti, ja projektu teātris. Kaut gan es strādāju nevalstiskajā teātrī, kurš atro, kuram atkuram ir savas telpas, bet arī nevalstiskajā teātrī ir projektu teātri. Bet te esmu par šo daudz domājis, un šis ir jautājums, kas arī staigā, protams, ar visiem, kas ir jautājums par to, vai tiešām nevalstiskais teātris var saukties nevalstiskais tikai tāpēc, ka tas neseņem finansējumu, piemēram, no kultūras ministrijas, bet tajā pašā laikā visi projekti tiek veidot ar kultūra kapitāla fonda naudu vai ar Rīgas domas naudu, kas, nu, vienalga dienas beigās tā ir arī valsts nauda nosacīta, varbūt bišķiņ citādāka, bet, nu, tā ir valsts kapitāla daļa, no kuras tomēr tā nauda tiek ņemta, tāpēc tas nav viennozīmīgi. Biežāk tas vienkārši atšķiras ar saturu un formu. Vai tavuprāt ir iespējams caur sabiedrību veidot teātri? Latvijā šī nav tik bieža prakse, bet tas ir iespējams. Tādi projekti arī pa laikam pastāv, piemēram, tie paši kopienas teātri projekti, ka tiek atrasta kāda konkrēta kopiena, piemēram, kādas mazas Krievijas pierobežas pilsētiņas iedzīvotāji, pat ne pilsētiņas miestu. Un tad tiek veidota izpēte. Radošā komanda dodas uz šo te kopienu, uzzina viņa problēmu jautājumus, un kopā ar tās vietas iedzīvotājiem tiek izveidota izrāde. Un tāpēc šāda teātra formai es ļoti ticu, un šāda teātra forma man pašam tieši šķiet simpātiska, jo tas ir tīrākais, godīgākais, varbūt nevienmēr patīkamākais veids, kā tiešām uzzināt problemātiku konkrētā kopienā, konkrētā sabiedrībā. Bet arī šeit roda šis te iedalījums mēs un viņi. Viņi ir tā kaut kāda kopiena, un tad esam mēs mūsu burbulis. Un tur ir tā problēma, ka nāks, nu, vajag arī apzināties to, ka nav jau mēs un viņi, mēs kā sabiedrība, mēs esam kopums, mēs esam neatdalāms kopums. Un tas ir arī atsaucoties par to, ko mēs iepriekš runājām par šo te cenzūru, kad tiek atkal likts par tām kastēm, iedalījumiem un kaut kādiem rakstura lielumiem. Bet kopumā veidot teātri caur sabiedrību ir iespējams, un šī ir praksa, kas, jā, diemžēl pie mums nav attīstīta, bet es ceru tuvākajā laikā, kad lēnām augs, bet nu cik jau, jo ar šādu projektu finansējums ir ārkārtīgi komplicēts, tāpēc, ka šādiem projektiem ļoti negribīgi tiek dota nauda, ja tā vispār tiek dota. Labi, super, paldies, tā liels, es tev teikšu par šo te interviju, un tad, lai tev ir veiksmīga diena. Tiekamies teātrī.